Re, viss ēters ir te! Nedzirdīgo cilvēku arī bērnu labklājība pašlaik ir atkarīga no viņu ekonomiskā stāvokļa, tā atzīst vaidzirdīgiem. Šodien Saeimas Sociālo un darba lietu komisijā izskatīja vairāk nekā 10 000 Latvijas pilsoņu parakstītu kolektīvo iesniegumu portālā Mana Balss LV par pilnvērtīgu dzirdi, sevišķi bērniem ar dzirdes traucējumiem. Lai gan dzirdes aparāti un citas ierīces tiek apmaksātas, dzirdes aparātu detaļu nomaiņa un remonts aizvien jāapmaksā nedzirdīgajiem cilvēkiem pašiem. Nacionālais veselības dienests šobrīd sola vajadzīgo finansējumu pieprasīt nākamgad. Ņemot vērā to reālo situāciju, ka tie ir bērni, ka tie implanti, kā jebkura tehniska ierīce saplīst arī ārpus garantijas laika, kad ir nepieciešams remonts, kad ir nepieciešams arī, ka vecākiem rada ikdienas izmaksas ārējo daļu nomaiņai, piemēram, baterijām, vadiem. Un šobrīd valsts nesac, tās ir papildus izmaksas, ko mēs prasīsim uz nākamā gada prioritāriem pasākumiem noteikti, un tā summa ir 350 000 aptuveni gadā, kas nozīmē, ka un pacientu skaits principā ir pat līdz 100. Nu, tā kā tās izmaksas ir diezgan lielas uz vienu pacientu. Iniciatīvas atbalstītāji arī sola, ka kompensējot šos izdevumus, nevien ievērojami uzlabosies šo cilvēku dzīves kvalitāte, bet iegūs arī sabiedrība kopumā, iekļaujot arvien vairāk vajadzirdīgu cilvēku izglītības iestādēs un darba tirgū.